Un lauka reģionos samazinoties iedzīvotāju skaitam likumsakarīgi mazāks kļūst pieprasījums pēc dažādiem pakalpojumiem. Izņēmums nav arī Latvijas pasts, kas tāpēc arvien spies domāt, kā optimizēt savu darbu. Bieži tas nozīmē nodaļu slēgšanu, darba laika saīsināšanu un sniegto pakalpojumu sadārdzināšanu. Par Latvijas pasta lēmumu no 1. Jūlija ieviest maksu par preses izdevumu abonēšanu pasta interneta vietnē neapmierinātību pauž reģionālās preses izdevēji. Tas sadārdzina laikrakstu cenu un tie kļūst nepieejamāk lasītājiem. Līdz šim tas bija bezmaksas pakalpojums un plašāk Artūrs Oļševskis. Iedzīvotājs laukos nevienai valsts institūcijai nav izdevīgs. Tā skumji secina Ivona Plauda, Latvijas reģionālo mediju asociācijas valdes priekšsēdētāja. Viņa uzsver, ka laukos Latvijas pastam ir būtiska nozīme, jo tas ir galvenais reģionālo mediju piegādātājs. Komentējot pasta ieviesto abonamenta noformēšanas maksu uzņēmuma interneta vietnē no 1. Jūlija, Plauda norāda, ka dažos gadījumos tas ir teju 50% no abonenta cenas, un asociācijas ieskatā šādu darbu darbību var sākt dēvēt par negodīgu komerca praksi. Ja šī komerca struktūra būtu, nu, tiešām būtu, kā saka, nebūtu uzturēta ar valsts šiem te publiskajiem līdzekļiem, ja tā nebūtu valsts komerca struktūra, kur turklāt darbojas, nu, patiesībā ir reālais monopolists, droši vien nebūtu nekāda iebilduma. Pēc publiskajiem pārmetumiem par ieviesto abonēšanas maksu pasts tarifu samazinājis no 3 eiro uz 1,20 eiro. Daži izdevumi, piemēram Druva, piedāvāja šo pakalpojumu lasītājiem sniegt paši. Tieši šomēnes augustā reģionālajiem medijiem jāslēdz līgums ar pastu par nākamā gada piegādēm. Redzam, ka katru augustu vai brīdi pirms tam, vai tā ir izdevēju asociācijas sanāksme vai kādi citi fórumi, pasts parādās ar kaut kādām savām jaunām idejām un vienmēr nāk ar draudiem. Lūk, nedarīsim to un to, jūs nemainīsiet savu attieksmi šādā un tādā veidā. Mēs jums pacelsim šos te abonēšanas pakalpojumu, nu, izplatīšanas pakalpojumu, piegādes pakalpojumu. Pēdējais pacēlums bija, ja nemaldos, tas drauds ir 30 un vairāk procentu. Latvijas pasts savu rīcību skaidro ar to, ka uzņēmumam jāstrādā bez zaudējumiem, tāpēc nākas meklēt dažādus veidus darbības optimizācijai un peļņas gūšanai. Kāpēc ieviesām maksu, jo uzturēt internetu kanālu mums kaut ko maksā, mums kolēģi, kas apkalpo šo vietni, kaut ko izmaksā, klientu centrā atbildēt uz klientu zvaniem, tas arī kaut ko maksā, sistēmas vajag attīstīt, tas viss kaut kur kaut kādas izmaksas rada. Un mums tam pretīm vajag radīt ieņēmumus. Pašlaik samazinātais abonēšanas tarifs visticamāk gan esot pagaidu risinājums. Droši vien, ka mēs sadzirdējām tirgu, sadzirdējām klientus, uzklausījām arī mūsu partneru izdevēju viedokli, partneru pārstāvošās asociācijas, viņu visu sašutumu par mūsu ieviesto tarifu. Kā rezultātā mēs pārskatījām tarifu. Pavisam drīz uzņēmuma pārstāvji tiksies ar izdevējiem un to asociācijām, lai uzklausītu viņu viedokli un iespējams lemtu, ko darīt ar šo tarifu. Artūrs Oļševskis, Māris Jurgensons, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.